iepūt, pacel, lec, uzkāp, iepūt, pacel, lec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kā, sper, lido, joprojām savs, bungo, bliez, nirsti, peldi, svaigs, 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 snovo, mīnies, žonglē, skeito, kusties, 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 un joprojām svaigs. Sporta centrs .com un Rexona piedāvā podkāsts ārpus kadra. Esiet sveicināti. Podkāsts ārpus kadra sadarbībā ar Rexona ir atpakaļ jūsu gudrajās ierīcēs. Un mani sauc Almans Poikāns un šodien pie mums ciemos ir pataisno no Zobārsta, viens no Latvijas labākajiem hokejistiem Miks Indrešs. Sveiks, Mik. Čau. Nu un kā Zobiņš? Ideāli. Kāpēc bija jāiet? Iekrājies bija. Nē, man tur ātri bija. Tur bija jau bija izdarīts, vienkārši vajadzēja pielīdzināt. Jā, tu regulēji pie zobārsta, jo tas, tā praksa laikam ir tāda, ka iesaka, nu reizi gadā vismaz laikam vajadzētu pārbaudīt zobus. Nu, es pēc sezonas pārstrāju. Cenšos. Tas jau sanāk jā, diezgan regulāri. Apzinīgs puikais, jā? Nu, cenšos. Tā kā saka, ja nestaisīs tas zobus, tad arī pēc tam uz vecumdienā viņi nebūs. Tā ir, jā. Nu, pastāsti, ko tu šobrīd dari, cik es saprotu, šodien bija treniņš, jā, un kaut kas sācies? Jā, sākam lēnām kustēties, tur izlases kontekstā, tāpēc nekas tāds, tur trīs reizes nedēļā, principā, paslidosim, un tā, lai galīgi, lai nebūtu jāsēž mājās, zin, un galīgi nenolēžos visus, fiziskās dotības vispārreiz. Volvo droši vien, Hawaii. Jā, Volvo. Un kas jūs tur šobrīd pagaidām esat, tikai Rīgas Dinamo hokejisti vai kaut kas vēl? Arī Viķes hokejisti. Okay, jā. Kas par Zdauguņš? Jā. Nu, pārsvarā, jā, visi no Rīgas, kas ir palikuši. Jā, bet nu, sāksies 5. aprīlī, sāks izvalstē oficiāli treniņu. Jā. Nebūs jau tāds, nu, bišķiņ jau nosēdušās tās baterijas, ka tik ilgi varbūt jau jāsāk tāpēc, darboties. Nē, tāpēc es domāju, tas labi uztaisīs, ka tagad vienkārši trīs reizes nedēļā un tīri tā, lai galīgi es saku nenosēstos un lai nebūtu tā, ka tu atnāc to 5. datumu un es vispār neko neesi darījis. Tāpēc labi, ka uztaisīs šitie treniņi trīs reizes nedēļā. Es saku, pašam ir labāk, jo es saku, kad sēdu aizsēdēties mājās ar šo visu sēdēšanu. Un pēc tam atsākt ir daudz grūtāk nekā, ka tu vismaz kaut ko bišķiņ kusties. Pasēdēji mājās tā kārtīgi, ja? Pirms tam. Pasēdēji mājās arī. Jā, tagad jau nekur aizbraukt nevar. Tas, nē, nu var jau. Var jau, nu, tad, var. Droši vien baigi jāgrib, tas ir. Pats nekur neaizbrauc, ja? Jā, nē, man mājās viss apmierina. Jā, bet pagājušajā nedēļā Viesurs Kozels, es arī ar viņu parunāju nedaudz, un tad viņš pastāstīja par tiem vakcinācijas plāniem, ka sākotnējais plāns bija, ka izvēlēs varētu vakcinēties kopā ar olimpiešiem pirms pasaules čempionāta. Nu, tev ir viedoklis varbūt šajā kontekstā, kā tu to skaties, vajadzētu jums vakcinēties vai nevajadzētu, vai vispār izvēlēs, un tad to pēc... Nu, mans viedoklis, es uzskatu tā, ka nu, ja tu pats personīgi to vēlies, tad ej un vakcinējies, bet nu, tā kā, es nezinu, vai man vajag to poti, varbūt nevajag, es nezinu, neesmu ārsts, bet es personīgi uzskatu, ka mani nevajag. Rīgas Dinamo, jūs visi izslimojāt komandā? Man liekas, ka visi, jā. Nu, varbūt tās tur viens, divi cilvēki neizslimoja, bet tā principā visi izslimoja. Nu, kā tā pašam? Ar to slimošanu gāja? Nu, bija, pirmā diena bija, jā, pirmās divas dienas laikam bija tās grūtākās, nu tā, ka tiešām bija drebuļi un tur, zin, likās, ka, nu, ir grūti, bet tās divas dienas pagāja un, principā, pēc tam visas dienas, jā, bija temperatūra, bija maza, 37, laikās bija temperatūra visu laiku, apmēram 10 dienas plus mīnus un, nu, bet tam bija viegli. Saka, pirmās divas naktas, man liekas, bija visgrūtākās man, un pēc tam man bija ritīgi viegli. Tā, ka tiešām bija, nu, nevarēja saprast, ir karsts, augsts, tur, nu, tie drebuļi visi, un tas bija, bet pēc tam viss mierīgi bija. Cik tev kopā sanāca izlaist? Ko tas divas nedēļas? Jā, divas nedēļas neko nedarīja. Divas nedēļas, jā, mājas. Jā, bet es tā dzirdēju, ka Kristupam Sočam tā smagāk ar to slimību gāja. Tā ir taisnība? Ka grūtāk viņš ilgi nevarēja normāli atsākt darboties.
Ot, ja godīgi, es īsti nezinu, kam tur bija visgrūtāk, kam nebija, bet es sāku, man personīgi bija pirmās divas dienas, tad citiem bijis jā, ja citi teikuši, ka viņam pēc tam vēl ir grūti. Nē, pēc tam atsāk, protams, bija grūti, jā, tur man arī sāpēja viss iekšs, jā, plaušas, jā. Nevarēja normāli tur uzreiz, nu, iet un skriet un darīt, jā. Bet, jā, nu, viss pakāpeniski, nu, viens jau nedzina uzreiz tev, es jau nezinu, tev uzreiz iet un skriet no visu un darīt, no. Viss tā arī tika pakāpeniski darīts, pielāgoties, lai viss atkal iet atkal savā procesā. Jā, nu par to super veiksmīgo Rīgas Dinamo sezonu es pārāk daudz šajā sarunās negribu runāt, jā. Bet nu, gan Pēteris Kudrus, gan Jūras Savicka retorikā daudz tik pieminēts COVID-19, un tāpēc tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc komanda tik švaki spēlēja. Nu, ko tu par to saki? Tā arī bija piekrīt viņiem, ja? Piekrīt. Tad tur tā atjaunošanās tur bija ilga un, nu jā, tur sastāvs jau ļoti daudz mainījās, bija daudz jauniem jāspēlē. Nu jā, nu tas, ka mēs arī vēl sākām, nu viss, nu šeit, ka viss tas mazos, viss faktors saliekot kopā, nu tur arī tas viss ir, nu, protams, nu arī pašiem vajadzēja kaut kur labāk spēlēt, bet, nu jā, nu tiem viss jau tā sezona tāda izraustīta, viss tāds čakars bija, vienkārši tur saslims, tas saslims. Tie karantīnā, šitie karantīnā, zina, viss tas savācās, nu, protams, tad nav viegli. Mm-hmm. Jo, nu, mēs ar tevi tikāmies un runājām vasarā, un tu nesen bija, man liekas, tikai parakstījis, un tas bija arī viens no pirmajām dienām, kad Rīgas Dinamo sākās treniņu nomedni. Un tad tu biji, kad es tev prasīju, nu, kā varētu izskatīties sezonu Rīgas Dinamo, tad tu biji tāds, nu, vēl nezinājot, nezināju, kāds būs sastāvs, bet bija tāds diezgan optimistiski noskaņots. Kā jau katru gadu. jā, nē, nu, vienmēr liekas jau, ka, nu, taču nevar būt sliktāk, nu. Zinu, bet laikam iztās, ka tomēr var. Nu, zin kā, pēc šīs sezonas es nezinu. Jā, nu reiz, nu, es saku, nu, cerams, ka sliktāk tiešām nevar vairs būt, nu, un jā, nu, cerams, ka nākošo gadu, nu, šī tāda sezona tiešām negribētu tas vairs atkārt. Nākošo gadu, tad tu pavads Rīgā? Nē, to es nezinu. Ok, tev līdz 30. aprīlim līgums. Tev skaitēs oficiāli, ko mēs citros ar ievaikam Rīgas Dinamo hokejists Miks Indraša. Jā. Oficiāli, jā. Par šo starpu zonu, ko es sadarīju pēc tām pāris nedēļām, bet tagad sākot treniņus, es tā skatījos sociālos tīklos daudz video spēles uzkapā, vai ne, uzspēlē? Nu jā, ko jau tā? Es nezinu, tiešām, ko citus var darīt? No? Man nav nekāda tāda baigā hobija. Labi, nu tagad arī, nu ja tev ir hobijs, nu ko tu var ārā kaut kur iet, nu ārā pats, nu pastaigāties, nu jā, nu ārā, labdreņas tur līst, sniega, nevar saprast, kas notiek. Tā kā jā, nu es mājās pie televizoru to laiku kaut kā kavēju. Tas, kāpēc Call of Duty? Kāpēc tik daudz, nu kāpēc tieši šī spēle? Es agrāk vispār nespēlēju šaudīšanās spēles, man nepatika, es nevarēju. Es to gribēju tieši jautāt arī par bērnību, varbūt bērnībā daudz Counter-Strike spēlēju. Nē, nu es spēlēju, jā, tad es spēlēju, bet pēc tam man bija visu sports spēlēm tikai. Es spēlēju tikai sports spēles, spēlēju FIFA principā visu laiku. Un jā, un kaut kā tur sanāca par to Call of Duty. Kaut kas man tur pateica, lai nokačāt, ja mēs varēsim tur, nu zinu, runāties. Jā. Un es kaut kā, nu, davai pofī, nokačāju, pamēģināju, zinu, un hop, aizgāju. Nu, jau sen jau, ja? Jā, jau, kad laiks spēlē. Uz konsoles? Jā, uz plēsīšu. Nu, jā, nu, labi, es neesmu, man konsoles pašam nav bijuši daudz un ilgi, bet ir bijuši, un es kā reiz arī kāroju pēc piektā Sony PlayStation, vai ne, un nu, pāris reizes tās šaušanas spēles esmu pamēģinājis uz konsoles, nu, baigi grūtāk tur būt ir. Ir daudz grūtāk. Es tagad biju pie māsas, Viņai draugs spēlē uz, nu šā reti, bet viņam ir uz kompja. Es jums saku, iedomu pamēģināt, nu pavisam cits. Tā kā labāk, jā? Nu jā, daudz vienkāršāk, daudz ātrāk var kustēties, viss vispār, nu pilnībā. Jā. Cik tu ātrs laiks pagāja, kamēr plus mīnus saprat, kā tur tas viss notiek, nu ar pulti tieši? Nu kā tur kustēties, tēmēt un vispārēji? Nu tā patās es spēlēju, tas kaut kāds cits šūters, nu ne, kaut GTA es spēlēju. Jā, nu redz, nu tur tā parasti, nu viens joystick key, ar otru skaties, nu. Jā, nu bet tur treniņš vajadzīgs. Jā, nu vajag piešauties bišķiņ. Tu. Jo arī sākumā FIFA es biju ļoti sūdīgs. Jā, nu arī vajag, nu tagad FIFA vispār jāpiešojās, tagad tas nevar, tā kā agrāk bija, zini, tu paņem pulti, nezinu, kas ir no riksiņa, jā. Riksiņa, tur nezinu, tur bez mazā viņš vienkārši priekšā stāv, nu vairs tā nav.
Jā. Tagad ir pašam bišķiņ jādomā, bišķi jākustās līdz, vairs nav, vairs nevar tā vienkārši, tip, tur aizsardzībā, tur pietur vienu pogu izzin. Vairs nav. Tad tu savās... Tās spēles jau attīstās arī, nav tā, kas tā uz lietas. Nu jā, jā, man liekas arī tam stereotipam bišķi vajadzētu mainīties, ka tā ir tāda plika laika nosišana, un nu, tā tomēr arī ir izklēda, un cilvēks bišķiņ var attiet no tās ikdienas, man liekas nu, tā. Nē, nu, es domāju, tā ir noteikti izklēda, mums, mums ir tāda grupiņa, tāda normāla, kur mēs Džeku spēlējam, un es principā gan arī, nu, diezgan, diezgan bieži. Kas ir tie, Džeku? Diezgan bieži vakaras uzspēlē. Nu es Instagramā tik bieži tagu Mārtiņu Karsu, Mārtiņu Karsu, Daniels Karsums. Bērziņš, jā, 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 kas vēl no tādiem zināmākajiem tādiem biedriem. Jā, zināmākākajiem biedriem. Nu, tu vari pieminēt arī mazāk zināms droši. Nu, Baķiņu arī ik brīdim uzspēlējam. Mm. Jā, tā kā, nu, daudz, daudz spēlē, principā to spēlē. Tas jau tāds team building pasākums bez mazā. Arī, jā, jā, jā. Nu, es ar leģionāriem arī komandā spēlēju kopā. Viņiem bija atkal, viņiem, zin kā, nu, savējais īstas tur angliski visi ir pir, bet, nu, ik brīdī, kāpēc, nu, kāds nav tur, zin, paaicina, tad uzspēlē tiem arī, tā kā. Jo, jo, zin kā, man liekas, tur, nu, tur jau komandās taču spēlē. Jā, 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 un, pa, un, pa četru, un, varbūt trīs, Jurim ir jāpadomā uztaisīt kādu pasākumu visiem kopā turnīriņu, vai ne, un reāls team building pasākumu. Okay, ja, tas ir, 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 nu, ir, ir, protams, ir, ir, nu, tas ir tāds, jā, nu, nu ir forši, nu, ir interesanti, nu, es saku, katru vakaru var noreikties, un ir tāds pozitīvs emocijas pēc, protams, ir arī, ka tu lamājies, un, bet krītas nerviem tā spēle, ja gribas viņu izdzēst, bet, nu, tā jau. Ar Džekiem paspēlēt nav, nav nemaz. Ceturto poestu plogu neizmet, ja jau piekto tagad nesam. Nē, nē, neizmet, tādā brālēm. Forši, forši. Bet kurš ir tas, kurš izcērta visus? Daniels Bērziņš. Jā? Nu, viņš, nu jā, viņš laikam tomēr. Nu, viņš spēlē uz, viņš spēlē, bet viņš neizpēlēs konsoles, viņš spēlē uz... Nu jā, tad viņam bija priekšrocība došiem. Jā. Nu jā, nu viņš labi spēlē. Un kur, kur rangā tu kotējies? Nē, nē, es tā, es, tu, es tik tā tīri, lai fans būtu. Kaut kādos turnīros arī esi spēlējis? Mēs vienreiz pieteicāmies, bija kaut kāds, es nezinu, kas viņi tur rīkoja, kas rīkoja to turnīru, mēs tur pieteicāmies, tur, man liekas, pat, tri, jā, pat trīs bija, bet tur bija latviešu servers, tā ka tikai visi latvieši bija. Bet tas bija kaut kāds tāds oficiāls turnīrs, ja? Kur kaut ko es varēja laimēt? Nu, nē, nē, man liekas, ka nē. Tur bija vienkārši savā. Nu, nu, mēs vispār neko tur, mēs tik tā, zin, pieteicāmies, nu, tur bija nu, normāli, latviešu normāli spēlē. Jā, un kā tu izskaties uz tā fonu, par ātri tas viss notika tur, ne? Nu, nu es neesmu nekāds tur profesionāls švaks, es tajā visā. Es jā. Nē, nē, es tā, nu, es saku, man vairāk ir fans, nu, es neesmu tur baigais, kas tur zinu, nu, dažreiz sanāk, jā, dažreiz tur, nu, man ir game club sanāk, tur zinu, vairākas ar nošautāju ko, bet, principā, man vairāk tas kā fans, man patīk, ka tiem džekiem patisēties, tu ar tām austiņām zinu, es tur visu parunājumu zinu, un, nu, viss tāds. Un cevišķi šādā laikā, jā, nu, kad tu īsti nevien tur nu, baigi daudz saku, nevar satikt. Nu, tu saku, tāds pozitīvs emocijas, nu, tā visu noķert. Man iepriekšējais podcasts bija par e-sportu. Nu, tur kaut jūtīgi, kad nav vienam disciplīnam, bet vienam disciplīnam ir Counter-Strike, nu, kā arī šūteri, zin kā. Kaut kādam e-sportam tu arī pasko līdz, vai tas vispār tev arī svešu pildi šobrīd ir? Nē, vispār nē. Es jā, bet tās... nu arī tā ir tāda diezgan augūta. Es tikai dzirdēju, ka tur nereālākie balvu fondi ir. Tikai to esat dzirdējis, bet tā jā, vispār nu, bieži vien nedaudz uzpūst mākslīgi, gan, zin kā, tie spēļu veidotāji tur iegrūž arī tajos turnīros naudu, līdz ar to tad tāda lielāka atpazīstamība tā arī tādā veidā arī iegūst, jā. Nu, drīz varēsim visu sēdēt pie televizoriem. Nevajadzēs, jā, nevajadzēs jā. Vairs nevienam iet neko darīt. Jā. Pagairām visu to arī valkaš to visu vīrusu. Jā. Nu. Jā. Klau, bet pastāst man, kad dabūju piekto PlayStation, jo es jau... Jo es jau mēģinu, es visu laiku ceru, jau tagad ir marts, plaisas iznāca novembra vidū, un es jau es tajā brīdī pārdevu savu ceturtos, domāju, ot, tu līdz uz Ziemassāk laiku nopirkšu savu piekto, bet te nu mēs esam, vēl joprojām man nav, un iztāstīt tuvākajā laikā nebūs. Bet tu laikam savē jau kaut kā ieķēri arī caur pazīšanos, jā? Jā, jā, jā. Es Krievijā dabūju man pazīstamais, teiksim tā, labs paziņu, un... Nu, viņš man vienmēr, kas bija tur uz vietas Maskavā, viņš man pa visu principā es tikai palūdzu, viņš man visu palīdzēja. Nu, un es viņam paprasīju, vai ir iespēja dabūt, lai viņš var uzzināt. Nu jā, viņš man nu, saka, hop, hop, ir, ka var dabūt. Es viņam pateicu, ka vajag. Viss, un tā arī es viņu dabūju, aizbraucām uz Maskavu un uz visu spēles. Iedaudu kastītes un viss, un mājās. Nu, tā bija tāda pirms Ziemassvētku sajūta, nedrotēji.
ideāli vispār bija. Bet nu arī, protams, par normālu cenu gan jau nekā mūsu Latvijas veikalu tirgo par divreiz. Cik vispār oficiāli maksā? Oficiāli viņam būtu jāmaksā 500 dolāri, 500 eiro Latvijā. Nu jā, jā, bišķi bija uzcenojums, bet nu... Nē, nu, vismaz nav tāds, kā tagad pārdot. Tur, nezinu, štuku, pat, nu, pat štuku viņš nemaksā. Viņš maksā, ja viņš bija zem 1000, viņš bija starp 500 un 1000. Nu jā, nu, tik un tā, nu, zin kā, uz to laiku. Nepasaka cēri, bet pasaka starp, jā. Nu, tā kā domā, no 500 līdz 700. Jā, nu, es fui, zirdēju, kad samaksāja 600. Bišķi vairāk. Ok, jā, tad man informācijas avoti, informācijas avoti. Nē, kaut kas, kā, nu, ap to bija, bet plus mīnus, jā, līdz 700 bija. Jā, ok, nē, nu, tik un tā tas ir labs darījums, manuprāt, ir cevišķi tik ātri. Nu, nevienam viņš nav, nu, tā kā, nu, ir, dažiem ir, bet, nu, tā kā, jā, es atdomāju, ka diezgan normāli. Par starpsezonu runājot, nu, parasti gan jau kaut kur, ja būtu normāla starpsezona, parasti jau kaut kur aizbrauc, ne? Atpūsties uz siltākām vai augstākām zemēm. Kā kur reizi, nu? Nu jā, bet principā, nu, es, nu, droši vien, ka būtu izmantojis kaut kur aizbraukt. Vismaz... Kur tagad būtu, ja būtu normāls pavasars, kā bija pirms diviem gadiem? Pagājuši gadu jau arī vēl nebija. Prāvēts. Labs jautājums. Paldies. Jā. Kaut kur silts, noteikti gribētu kaut kur aizbraukt saulē, bieži viņi pakarsēties. Jā, nu, mums režisors nesen no Barcelonas atbrauc, tur nodzīvoja cik tur mēnesi laikam, jā. Forši. Barcelonas tas bija Barcelonā krūti, man patīk. Jā, man arī patīk, jā, es tur arī padzīvojos, bet es biju marta paša beigas, aprīļa sākums uz kādu brīdi, vēl savām aizbraucām, un tas tieši tas bija tas laiks, kad tas ziemas periods mīsa pavasara, viss sāk plaukt, un Latvijā ir plus 5, tur ir plus 20, un jā, nē, nē, prasītos, jā, solīt prasītos bišķiņ. Tad tev vairāk, ja tu brauc atvaļinājumā, atbrauc uz siltajām zemēm? Nu, noteikti, lai ir siltāks nekā pie mums. Kādas tev kaut kādas preferences ir, kaut kādas, kāpēc tu brauc uz turien, nezinu, staigāt muzeju, staigāt muzeju noteikti, vai ne? No šīvās kuriem brauc? Nu, labi, dod kādu piemēru. Nu, piemēram, Barcelona. Es tur arī, principā, pilsētu staigāju. Jā. Skatījos, nu tā, nu tīra ekskursijā, zini, nevis tur aizvots un tur gultu. Bet ne tādā pensionāra ekskursijā, jā? Nu, nu zini, kā laikam tur... vairāk tādi, jā, tādi, nu, višķiņas pensionāri tādi, jā, vēl, zini, aiziet kaut ko tur, ieejam šītani, ieejam tur, zini. Nē, nu, nē, pensionāri, man liekas tādi, kur parasti, kur caur turistiem aiziet... turām brauc, un viņi brauc Nē, tā nē, es vairāk tā, ka, nu, es pats aizbraucu turien, pats, nu, izvels, kurš dzīvošu, visi ir pirie, hop, un tad es pats arī pa pilsētu arī staigāju, nu, tā, kad es baigi tur, protams, ar grupu nestaigāju, bet, nu, pats personīgi izdomāju, tur nezinu, mašu. Airbnb dzīvoklīts, vai nepaļa noirē mašīnu, un tad... Vienreiz ņēma Airbnb dzīvoklis, vairāk neņem. Kāpēc? Tik rēcīgi bija, labi, pastāsti šādi. Aizvācām uz Parīzi, paņēmām Airbnb dzīvoklu. Nu, pēc bildēm viss normāli, zinu, kas, ko tur vajag, virtuvu, dušu, tualeti, gultu, zinu, viss ir. Tavām prasībām atbilstoši. Jā, nu, zinu, tā, viss ok, paņemam, hop. Tagad aizbraucam uz turienu, bet nevaram atrast, kur ir. Nu, es saprast, kurā jāiet iekšādnī mājā. Bet, nu, klīstam, bet zvanu tam džekam. Neceļ. Bet, kas notiek, zinu, vakars jau, nezinu, nu, kaut kādi, nu, pus viens. Naktī. Viens jau, naktī, jā. Diez, kas nav, jā. Zvanu, bet, nu, nevar sazvanīt. Zinu, es tur staigāju pa to ielu, turpu, šurpu, bet skatos, nu, kur ir, nu, kā rakstīts pirmajā stāvā. Zinu, skatos to pirmo stāvu. Nu, zinu, tā kā, nu, pirmais stāvs, tipu, tu uzēji pa kāpnē, pirmais stāvs, zinu. Skatos, nevis mājās, bet nekur logi nedeg, nekas nav. Skatos, bet, ka veikals. Nu, zinu, tā kā, nu, veikals mazais. Jā. Skatos, tur kaut kas desu tā ceļ garam. Es to pampastos tā pa šķirbu. Tur, nu, tāds šķirbiņi, zinu. Skatos, bļāņas, izstāsts, ka tas dzīvoklis, ko es cip tā kā noja paņēms. Es tagad to skatos, kaut kāds džeks guļ. Nu, šitā tad uz dīvāniņu, tad tās dīvāniņš tieši pie logs. Nu, kāds skatloks. Jā. Bet viņš aiztaisīts ciet, tā kā, no, zin, tā kā, lai neredz iekšā, kas ir. Nu, un tur tas dīvāns, un es gribu to malu tā pastos, un tur tas džeks guļ uz dīvānu. Pēc tam zvanu tā klavē, pēkšņi pielec kājās. Siekals pa to turbē, pa to pufu viņam, nu, kas zem galvas pilvenu, vienkārši tā
tur savācās, viņš tā tagad attaistās durs, es viņš tā tagad, es tagad ieiet, viņš attaistās durs, veikala durs, zini, pirmais stāvs, cip veikals, es tā ieiet iekšā, es tāds, ā, tad tas dzīvoklis ir, tip, viņš uztaisīs veikalā to dzīvokli, saproti, nu tā, kad, nu, pļāviens, viss, nu kā, nu viss, nu veikals, nu, vienkārši tikai dzīvokli uztaisīs tur. Pļāvis, nu tas īsti nākamajā gulē, es nevarēju vienkārši aizgulēt, man likās, nu kā, nu tu pa loks, nu paņem visi, bet paņem nopendurē, vienkārši. Viss, nu es uzreiz pēc, viss, nē, nāpīgi, nu paņemam viesnīcu. Jā, jā. Nu, kopš tā, un kopš tās reizes nē, es ar viesnīcām? Nē, jā, tieši viesnīcas tikai. Nu, viesnīca arī, nu, viss vienkāršāk ir. Nē, ja godīgi tās cenas, ja tu ja godīgi, ja tās cenas paskaties, piemēram, Airbnb vai viesnīcā, ja, piemēram, tu var paņemt normālu viesnīcu, principā par tādu pašu cenu, kā tu paņemsi labu dzīvokli, ja. Nākšīgs no tā droši, nu nekāds ir tavs vēlms, noteikti, nu, nu, varbūt domāju, lokācija ja tu... varbūt rašķirties kaut kādas tādas lietas, ja, tur, nezinu, tur dzīvoklim varbūt labāka lokācija nekā tam viesnīcai, bet ja jā, samaksā nu, normālu kāpostu jau par Airbnb arī var protams, dzīvot. Protams, tu esi sāk, bet, bet tāpēc man labāk samaksā kāpostu viesnīcā nekā Airbnb. Jā, un tur toties tev ir pagatavots brokastis noteikti, vai ne? Man un nekas, man neko nav jādomā, man pat gultu tur sāklēt, tā kā. tā kā jā, jā, tev, kad tu brauc ceļojumā, tu esi tas, kurš plāno, tā patīk plānot savus ceļojumus? Jā. Jā, nu es zinu, vismaz, ko es gribu apskatīties, to es saliku, protams, pirmajā vietā, nu, tad, tad arī, ja kā no citam ir kaut kāds cits vēlps, tad... Tu esi tāds vairāk pilsētas cilvēks vai dabas cilvēks? Nu, ja tu brauc ceļojumā. Ko tev vairāk patīk? Iet pārgājienā pa kalnēm? Nē, vai... nē, laikam labāk pilsēta. Kāpēc? Nu, kāpēc? Jā. Nu, man... Tāpēc, ka var iepirkties, apirkties kaut ko, paēst? Jā, arī, jā, iepirkties, paēst, jā, noteikti, tu, jā, man patīk paēst labi, noteikti, tas ir, arī tas, kad, nu, piemēram, es braucu kaut kādām vietām, es gribu kaut ko apskatīt, nu, piemēram, es nezinu, es braucu, piemēram, uz Parīzi, jā, es tur apskatu, tur visus tos, tur visus lietas, jā, tur tāpatās Barcelonā, jā, tāpatās, nu, Romā, jā, bet, jā, ja tu brauc, piemēram, nezinu, tur, Es pat nezinu, uz kuriem varētu aizvaukt, kur brauc. Es nezinu, neesmu bijis tādās vietās, laikam, kur tikai daba ir. Nu, teiksim, uz Alpkalniem, piemēram. Nu, jā, nu labi, tad tu brauc kaut kādu domu, tu brauc kādu kalnos, varbūt tās, jā, vai kaut ko tādu. Tad, nu, tad, nē, es domāju, ka tas arī būtu rītīgi forši. Tā es arī gribētu. Man ir tas draugs, kurš brauca, viņš brauc uz Franciju kāp kalnos, viņš teica, ka rītīgi krūtis. Jā, nu man sapnis ir aizbraukts Nepālu arī pa kalniem pakoņot, tur vēl nu, dažreiz. Nu, jā, katram savs, nu, man laikam vadīk tā pilsētas dzīve bišķiņ, nu, tā kā es, un, bet jā, protams, ja man būtu kāds piedāvājums tāds, ka es labprāt, nu, gribētu kaut ko izdarīt ārpus pilsētas, jā, tad es noteikti to arī darītu. Jā, mēs runājam par mīļākajām pilsētām un pilsētām, kurās tev, uz kurām tev patīk braukt, kuras tavs nemīļākās pilsētas Krievijā? Krievijā. Jā, kur tev nepatīk, kur tu negrib nepatīk. Atgriezties, bet nu ir jābrauc, jo tas tev nu, jābrauc ir, jā, nu, nu nelabprāt, jā, es nepatīk braukt, nu, Zņižņikāmsku nepatīk. Nu, tas, un pastāsts, kāpēc? Kāpēc, tāpēc, kad pirmā gadā viesnīca ir slikta, nu, labi, netikšu slikta. Nu, kas tavā izpratnē ir slikta viesnīca? Pastāsts. Jā, es tev parādīšu bildi, pēc nu, jābūt. Pastāsts, kas tajā bildē ir? Vai kas ir tajā viesnīcā? Visu laiku uz vienu to pašu viesnīcu jābrauc, ja? Nu, jā, tur man liekas, tikai viena viesnīca ir. Pilsētā, jā? Jā. Kā Jelgavā? Nec, nu, viesnīca nozīmēs ir dom dļa inastranih specialista. Četri zvaigznes vai trīs, nezinu, lai godīgi. Nu, trīs jau daudz maz nu, okay, nu, tās ir viņu zvaigznes. Nu, tur zvaigzni dod pa to, kad ir tolds papīrs. Bet jā, nu, tā vieta laikam būs, jā, tiešām, nu, kur, nu, nav patīkam, nu. Nu, gaš, nu, tas ir taisvās, pēc citām pilsēm tur viesnīcas foršas, zinu, tu esi mums komforts. Khabarovskā arī, jā? Khabarovskā? Vai Čerpovacā? Nu, Khabarovskā nav mums tik trāk, jā. Vienīgi tas, ka tur jālido ilgi, nu. Daugava negribēja braukt Khabarovskā, laikam, kad viņam bija nu, tā. Nu, jā, spēlē, tas var uzreiz savādāk, ir viens tavs laika, visu laiku jālido. Zini, labi, sezonā es vienreiz turiem, mēs aizraucam un visu nospējam, bet viņi jau visu laiku lido uz visām pilsētām. Tas, es domāju, tas ir diezgan... Vispār trenēties normāli. Es domāju, tas ir rītīgi grūti. Nu, es domāju, tur ir grūti spēlēt. Man, es domāju, pierod jau, un tad jau nav tik trakvērs, bet līdz tam brīdim, kad tu saproti, ka tu, nu, ka tu jāpierod. Tātad tavā melnajā sarakstā tikai Nižņikāmska?
Nu, čerpots. Tur arī nav forši. Bukards varētu kaut ko pastāstīt noteikti, ne, Roberts? Jā, noteikti, jā. Uzspēlēja nedaudz jā. Vietējo kultūru pabaldīt. Nu, tur Robim jāprasa, jā, vairāk par viņu kāņam tur viss bija, bet nu, viņš teica, ka nekas traks nebija, viņš dzīvoja blakus. Viņam bija savu iedot laikam dzīvokļu kaut kur netālu no halas, un tagad, principā, mājas, hala. Mm. Jā, nu tā tipizuši un ārzemnieka dzīve duši, nu tā, ka vienkārši, ka tev viss tur notiek. Bet, foršākā vieta? Foršākā vieta? To patīk atgriezties? Maskava noteikti, St. Pēterburga noteikti. Nu, tās arī vistuvāk mums ir, tāpēc arī... St. Pēterburga vispār ir nice. Nu, nē, nu Kazaņa arī ir itīgi forša, ir itīgi krūti. Arī nav vispār. Tāpat tās šitnī tenē... Ufā. Ufā, jā? Jā, arī viss ir... Bet tā arī nav Rūpnīcas pilsēta, Ufā gadījumā. Vai es kaut ko jaucu? Nu, droši vien varbūt kaut ko jaucu. Nē, man liekas, ka nav. Ka tur nav tev vēlēs kursteņu daudz, ne? Nē. Magnitogorskā ir. Ņižņikamskā ir. Jā. Kaut kur vēl tur. Nu, man liekas, ka Čerpuc arī ir. To metālu viņi tur bija kaļu visur. Man tā liekas, jā. Nu, kaut kur vēl ir. Uz kuriem tu astrā brauksi? Nu, uz Ņižņu Kamsku nebraukšu. Es nezinu, godīgs neesmu par to domājis vēl vispārībā. Nē, nezinu, man... Fakt, tu man prasu atpūsties? Vai spēlēšu? Nu, savroti kādu vēlēšu vajadā. Nu, atpūsties, es nezinu. Gribēju viņu paķēt, bet... Atpūšanos, es nezinu. Pa spēlēšanu, es vēl nezinu, ja godīgi. Jā, bet, nu, ja mēs nerunājam par lielisko Rīgas Dinamo sezonu kā komandai, tev pašam jau pats individuāli esi apmierināts, jo pēc statistikas tā jau ir tu tavai labākajai sezonai. Jā. Kā lai tev pasaku, es esi apmierināts? Un kaži pasaka, es un viss? Nā, jā, to nekas tur jāizdomā. Nē, neko neizdomājot, daļēji apmierināts esmu. Tad, kad es varēju, es nebūtu to sezonu sākumu ielaidis tā, kā viņš man bija ielaist, tad es domāju, ka būtu vēl daudz labāk. Kāpēc to viņš sanās tik lēns? Nu, Kovids, vecais, visiem Kovids. Pagaidīja sezonu sākumā, tad saslim jau, jā? Saslimu, kad es saslimu? Nu, es nospēlēju pirmās 8 spēles. Jā, pēc pirmajām 10 spēlēm es saslimu, liekas. Pēc pirmajām 10, jo tieši apmēram pēc pirmajām 10, nu, jo pirmās 10 tev bija sūdīgs diezgan, jā. Tev bija 0+1, man liekas, tie jā, bija. Jā, kaut kas tāds un bija. Pēc tam tev sākās normāli, tas tik. Nu, man bija sajām sākumā arī, atpūties, man, jā, bišķi... nu, man bija, jā, man bija arī, man bija... Saruna Pēteri? Bija arī Saruna Pēteri. Bet man bija es biju satrāmies, bišķi roki, ja godīgi, un man bija rītīgi grūti. Es laiku mēģināju spēlēt, domāju, kad viss būs normāli, bet nebija tā. Man viņa īsti joprojām ir bišķiņ sačkrāt, tāpēc... Bet ir daudz, daudz labāk, kā man bija sezonas sākumā, tāpēc... Bet tas tāds mazais tāds, bet tas... Bažīties Latvijas līdzitējiem saistībā ar pasaules čempionātu? Nē. Nu, es sākumā toreiz sanāca, man tieši ideāli īsmā iekrat labi, ka tas Covid man tieši bija, un es viņu arī sārstēt. Es tieši tās divas nedēļas neko viņai nedarīju, un man viņa ļoti uzlabojās, teiksim tā. Es toreiz Somijā viņa bija sačkarēji locīt tavu rokai, un... Pārbaudz spēlēs. Jā, mēs bijām tādī Somijā uz tam pārbaudz spēlēm, tad es tur bišķiņ viņu sabojāju, un pēc tam palika. Pēc tā Covid man palika labāk. Jā, nu runājot par tiem punktiem, tu minēji, ka nebūtu sākums pirmās spēles, 10 piemēram, tad būtu bijis labāk, bet nu, kā ir tev līgumā arī līdzīgas funkcija kā Kasparam Daugaviņam, ka iet sasniedz laikam 45 punktu robežu, tad saņem tos, tad Kaspars saņem pilnu algu, ko Vicis kā bija viņam apsolījuši pirms viņš pārslēdz līgumu saistībā ar Covid, viņam samazināja to algu, un tad viņš nopelnīja tos 45+, un tad viņam tā auga normāla līmenī, nekas tās tev nebija. Nē. Gribētos, ne? Protams, kāpēc nē. Nu, vienmēr jau forši, ka kāda bonusiņa ir, bet... nu, tas jau, tie bonusiņi jau, man liekas, arī vairāk tādi... nu, motivējoši arī, nu, kā nekā, zinu, nu, man jāiemet, man jādod, man kaut kas jāizdara, lai es nopelnītu tā kā vairāk naudiņu, nu. Es domāju, ka tas ir diezgan loģiski.
Pastāst kaut kādu bonusiņu, nevis pastāst bonusiņu, nevis naudas apmēru, bet pastāst, nu kāda piemēram ir tie bonusiņi, kāda tie punkti, kāda iekļaut tavu līgumā, kas tev ir jāsasniedz, vai tu X summu nopelnīt, nezinu, tur... Man nekas nav jāsasniedz. Nav tā tā, ne? Man nebija vispār nekāda bonusa, tā kā tie, nu, piemēram, tikai algu un visu. Kāda ir tāda parasti, nu tādas tā, ir bijuši kādreiz? Jā, man bija. No nesanākajiem gadījumiem, nu piemēram, jā, man bija Maskavā bonus sistēma. Tur diezgan laba. Normāli. Izpildīja visu, ja? Pirmajā gadā izpildīja visu, otrajā gadā bišķiņ neizpildīja. No otrajā gadā to bija, tur 6 goli, man liekas, tikai. Nē, man pa goliem, man punktiem tīri. Tā kā es varēju arī neiemest nevienu. Kāpēc vispār šo zonu spēlē Rīgas Dinamo? Viņi bija vienīgie, kas piedāvāja kaut ko? Nē, es gribēju spēlēt Rīgā. Es gribēju mājās spēlēt. Es gribēju palikt šeit, jā. Cik liela tev bija samazinājums algas izteiksmē Rīgā? Salīdzinot Maskavu? Dabūjies uz divu apmēram? Vai vairāk? Sezonas alga? Vairāk. Vairāk, jā? Jā. Bet, nu, es zināju, ka neko Rīga neiedos. Un, nu, tā. Uber, jā, lielu, un es vienkārši gribēju savu, es gribēju atkal spēlēt, es gribēju atkal būt līders, un es gribēju tieši palikt mājas, es gribēju būt, lai šitā sezonā būtu rītīgi laba. Tāda restartiņa bija šī. Jā, es gribēju tieši tagad sākt, es gribēju tādu restartiņu vairāk savu. Nā, kāpēc tas restarts bija vaidzīgs, kāpēc varbūt, nu tā pēdējā sezona Maskavas Dinamo. Nu, tāds ka Maskavā, nu, jā, man bija daudz, jā, man bija tanī sezonā tieši pēdējā, man bija iegūti diezgan daudz tās traumas. Un jā, punktiem nebija, nu, protams, nebija nekas baigi tāds, jā, nu 26 punktu, neatceru, cik tas. Nu, traģēdija tā nav, kad nav nekāda traģēdija tā nebija, bet es jūtu, ka es esmu uz daudz vairāk spējīgs, nekā es parādīju tanī pēdējā gadā, nekā, jā. Un tāpēc arī es gribēju tādu tā kā restart, es gribēju atbraukt mājās, es gribēju saku un gribēju šeit būt komandas līders un parādīt, kas tomēr var spēlēt. Jā, un tagad, nu, restartu mēs varam saukt par izdaugšos? Nu, jā, nu, domāju, ka diezgan jā. Jā, un tad, nu, Krievu naudas maisēm jau tādas statistika, kā tev bija šo sezonu, varētu patikt, man liekas, ne? Nu, kā tev pašam šķiet? Nu, vajadzētu patikt. Nu, es nezinu, es saku, es ne ar vienu neesmu par to runājis, bet es protams, tagad tiešām man primārais būs aizbraukt kaut ko projām. Jā, tad līdz ar to tas vairs, tad... Es atbraucu, es uzspēlēju, es nospēlēju to sezonu, jā. Labi, bija viņi tādi, kādi viņi bija, bet... Es noteikti esmu vairāk vairs nekā es šogad ceļu. Nu, bet nu, rēķini tev arī 30 gadi, zin kā. Jā, nu arī, nu, protams, tas, laiks, tas arī. Tas ir laiks, kad drošiņi dzelskārt karstā, tāpēc ne? Tas ir, jā, tas arī nav nekas, bez nekādām vispār jāskatās arī bišķiņ, kur arī kaut kāda nav tomēr maksā. Nu, no, jā, tā karjera arī, no cik vēl nospēlēšu, 5, 6 gadus, 7 varbūt tās. Viņš 42 kauzā maksā? Nu, jā, varbūt tās. Nu, tad arī, nu, drošiņ, arī tajās 42 arī tā arī maksās, drošiņ. Nu. Jā. Ja vēl spēlēšu. Tā kā, bet... jā, nu, tas ir pilnīgi normāli, kad brauc projām un skatās arī citos virzienos. Bet KHL virziens, jā? Jā, noteikti. Tas noteikti primārais, noteikti KHL, jā. Jā, bet tad mēs ar diezgan lielu iespējamību varam teikt, ka Miks Indrašs nākamā sezonā nespēlēs Rīgas Dinamo. Pietiekam lielu iespējamību. Nu, es to... Nu, nē, es nevaru pateikt, ka es nespēlēšu šeit. Es šeit labprāt spēlētu. Nu, ja iedos, nu, tu minēji vairāk kā divas reizes augstu samazinājumus, un iedos trīs reizes lielāku līgumu nekā bija tagad, tad paliksi? Ja trīs reizes lielāku līgumu es nekā bija šo sezonu. Rīgā? Jā. Protams. Divas reizes? Padomāšu. Ok, jā. Bet, nu labi. Es nezinu. Tev arī labi jautājumu pateikt, bet labi, ir interesanti, nu. Paldies par novērtējumu, bet nē, es tagad vienkārši domāju no tā psiholoģiskā, nu par naudu tagad varbūt varam bišķi aizmirst, bet uz brīdi, bet es domāju par arī to psiholoģisko pusi, jo nu divas sezonas
varētu būt diezgan smagi izturēt, nebūt pa pēdējo vietu, ja teiksim, nākamā sezona ir arī tāda līdzīga, un komanda noteikti mainīsies un mainīsies pa procentiem 80. Nu, un... noteikti, ka mainīsies, noteikti būs, ka vajadzētu būt diezgan lielām izmaiņām pēc viša tā, tiem, kas tagad notika. Bet, nu jā, jo, bet zin, ka... pēc kārtas spēles gribas iekapāt, ne, vakarā tur un aizmirst to vakar nu, pēc iespējas ātrāk. Nu, jā, noteikti, jā, kad patīkam tas nebija, nu, patīkam tiešām tas nebija, un, nu, tiešām otro reizi kaut ko tādu nu, negribas vispār. Nu. Pirmo reizi kaut kas tāds noteikti bija tev karjerā, ne? Jā, šito, nu jā, cik mēs 5 reizes vienējām? Pamatlēkā, man liekas, 5-6 kaut kā tā bija, konkrēti neteikšu, tiem žāl, bet ārprāts. Nebija nē, daudz. Nē, vispār, nē, šitā sezona tiešām nevienam vispār nenovēl. Jā, nu, bija, okei. Okay. Kas darījās ģērbtu vai vispār kāda bija puiša? Nu, cik mēģināja, tik arī mēģināja pozitīvismu tur uzturēt kaut kādu, bet nu, ko tu tur var uzturēt, nu? Padomā pats, ko tu tur var uzturēt, nu? Neko jau tur nevar. Tas bija vispār, tas bija vājprāts. Nu, tas ir psiholoģiski, es domāju, nu tas var būt jau... iemesls, kāpēc meklēt varbūt kaut kādu citu variantu, jā, kad ir statistība. Nu, es... Citu variantu, nu tā parasti, nu kā lai tev pasaka tā foršāk? Nu, mēģini pēc iespējas foršāk. Nē, nu, gan, ja tu sportoji, ja tu spēlē, nu tu vienmēr tiecies tā kā uz augstāko, vai ne? Not, un tagad es domāju, es uzskatu, ka priekš mani tā kā augstākais būtu tiešām spēlēt kādā labā komandā, KHL, ja? Un nu, pacīnies pa Gagarina kausu, mm. Ja? Tas, nu, tā es uzskatu, nu, protams, arī, nu, nopelnīt kāds kapeiku. Bet jā, nu, tas ir, saku, viss ir atkarīgs, nu, es saku, es labprāt arī palieku spēlēt šeit, nu. Jā, man tur atalgojumam jābūt pienācīgiem. Nu, protams, nu, ja mēs esam tā kā bija šogad, nu, tad noteikti pat tādu naudu es tieši to negribu, es tiešām tas vispār ir... Tas ir, nu... Tur bez mazliet es teicu, jāpiemaksā vai iespējams nu, jā, spēlēt. Nē, jau tas, ka jāpiemaksā. Vienkārši tas, ka, nu, tāda sezona, zinu, es saku, nu, gribas vinnēt, nu, tā, nu, visi jau, bet vienkārši mums šitā ten vienkārši visu laiku, un tas nav vispār patīkami, un tad es domāju, ka tie puram paprasīs par to naudu, ko saņem, jā, tas nav no vispār, vērts, tas nav vispār patīkami, tas nav, nevienā sekundē nav patīkami. Pat tādī sekundē, kad tev atnāk alga nav patīkami. Ja tu visu laiku zaudē, un tu vienkārši maksā, vienkārši domā, ka mārprāts, kas notiek. Mm. Bet kā ir ar to motivāciju? Nu, teoretiski, jā, mēs tur izslēgšanas, cerības uz izslēgšanas turnīru pazūd tur, nezinu, cik tur kārtas pirms beigām, bet reāli jau tās pazūd krietni ātrāk iekļūt Gariņa kausā, vai ne? Bet kā ir ar to motivāciju? Nu, es ar Džiri Tankipānu pirms kādu laiku runāju, nu, kad viņš vadīja komandu, un arī bija viena tāda ļoti sliktā sezona pa pēdējo vietu konferencē, nu, viņš teica, nu, motivēt, lai nepaliek pēdējie. Nu, kas tā ir par motivāciju? Tiešām strādās hokejistiem tas viss? Lai nepaliek pēdējie? Jā. Nu, zin kā, es domāju, ka katram spēlētājam iekšā jābūt jau saviem kaut kādiem mērķiem. Ja tu redzi visu, nu, komandu, ja ir, teiksim, ja... dibenā. Jā, dibenā, teiksim, tad, nu, tad tevi jābūt, nu, kaut kādiem arī saviem mērķiem, ko tu sevi izvirzi uz sezonu, nu, tur, nezinu, iemest 10 gols, jā, 10, mm-hmm. dabūt tur 10 punktus, jā, es nezinu, katram savu mērķi, mm-hmm. jā, bet, bet, ja tev nebūs tev mērķis to savējo, nu, tev jau tu vispār nevar nekā arī nevar palīdzēt nemaz komandai. Nu, ja tu atnāc tev visu pofīgi, nu, tu sēdi vienkārši, nu, alga tev kaut kādu tur maksā, nu, tu gols nemet, piespēles nedod, vienkārši, nu, izai pacīnīties, nu, pacīnīties ar jebkuršu spēlētājs. Bija tādi, kuriem bija pofīgi šo zonu arī, vai nebija? Kuriem bija pofīgi? Es domāju, ka noteikti, ka nebija tādi, kuriem bija pofīgi. Nu, bet bija šeit, domāju, es šo jautājumu. Jā, nu kā, jā, jāiziet cauri visiem spēlētājiem. Bet, jā, es domāju, ka noteikti nebija tādi, kuriem bija pofi, kuri negribēja spēlēt, jā, visi gribēja spēlēt, protams, visi jau, nu kā, tas, nu, tā ir atkarīga tava karjera. Jebkuram spēlētājiem, tas jebkurā sportveidā, kur tu esi, nu, ja tu nedarīsi kaut kādas lietas, tur nemetīs gols, nedos piespēles, ja tur nebuķies metiens, tur, nezinu, nu, vienalga. Neņemts citu nūjas, jā, nu, kaut kādiem mērķiem jābūt. Tāpēc es saku, tas jau, nu, piemēram, ja tu redzi, ka tas viss ir jau visu, nu, noplicis, piemēram, tā komandai, jā, nu, tad ej un dari to savējo, ko tu esi uzstādījis sev, nu, un tas arī nesīs, ja tu to izpildīsi, nu, tas arī pienesīs arī komandai līdz ar to. Forš vārdamīk, jā. Zin kā, aiziesim nevēlā reklāmas pauzītē un pēc tam sarunu paturpināsim ar vēl šādiem tādiem interesantiem tematiem. Dē.
iepūt, pacel, plec, uzkāp, iepūt, pacel, plec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, spēr, lido, joprojām savs, bungo, blies, nirsti, peldi, svaigs, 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 snovot, mīnies, žonglē, skeito, kusties, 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 un joprojām svaigs. Sporta centrs .com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra. Podkasts ārpus kadra sadarbībā ar Rexona ir atpakaļ. Mūsu viesis ir nu, viens no karstākiem noteikti šīs sezonas Latvijas hokejistiem, Miks Indrašs. Es jūtu, ka tev patīkās to pieteic. Jā, ļoti labi. Jā, klau, turpinam par to pašu interesantāko, par naudu. Kad izvēlies līgu, uz kuru komandu iet, cik tev svarīgi ir nauda? Tas ir tavs būtiskākais iemesls? Tā kā. Godīgi pateikšu, nē, jo, kad es aizbraucu uz Maskavu, man bija citas komandas arī piedāvāja, un bija citās komandās pat algas ziņā. Pastāk, tu jau tagad var pateikt, kuras tās komandas, piemēram, bija. Jā, man piedāvāja tas pats Viķes, kur tagad bija Daugaviņš. Pirmajā gadā, kad es aizbraucu, tu man jā, tie piedāvāja, man piedāvāja pat vairāk naudu, nekā man deva Maskavu. Uh-huh. Maskavas Dinamo, bet es izvēlējos braukt uz Maskavas Dinamo, nevis uz turieni. Kāpēc Maskavu? Tāpēc, kad pirmkārt es uzskatu, ka nu, es tā domāju, jā, varbūt tas citi nepiekritīs, es domāju, ka daudz piekritīs, ka pat komanda ir daudz prestižāka. Jā. Pat komanda ir tā. Vai gan, cik es saprotu, Daugaviņam palika parādā? Jā, nu, tas, nu, pat tas ir okay, tas ir es nerunāju tādā ziņā, ja, kas tur kaut kur palika parādā, ja, vai viņiem tur kā tur tie viņiem tur bija jāsauta tur tā visa problēmas bija. Jā. Jā. Bet jā, es izvēlējos komandu tādu, kāpēc kad pēc pirmkārt pēc vārda, pēc tā prestiža, ka viņai tāda bijusi pagātne, visu, nu, hokeju iesaistīt un Tas bija tas primārais, ko es, kāpēc es aizgāju uz Maskavas Dinamo. Arī sastāvs bija diezgan jaudīgs. Sastāvs bija, jā, ļoti labs arī. Principā es parakstīju pirms viņiem. Es parakstīju pirms paziņoju par Šipčo un visiem pārējiem. Mm. Tā kā jā, bet es, jā, un tas bija tas primārais, kāpēc es gribēju turien. Jā, Maskavā kļuva par miljonāru? Iegu miljonāru status, varam tā teikt? Bet jāatpildi ir... Ā, nu, drošais uzvēlē. Jā, nu, savu kāpēc viņu nopelnīt tur ar kaut kādu bišķiņu. Pietika, jā? Nu, vai pietika? Jā. Es domāju, ka nepietika. Nu, protams, gribas vēl un vēl un vēl, zini, tas jau loģiski, tas jau ir normāli, nu. Tāpēc, jā, nu... Bija, nu, nesūdzējos. Jā, nu, jā, nu, meistarīgam hokejistam arī attiecīgi jā, jāpeldīt. Nu, protams, nu, katram spātām, tā kā, nu, arī, es domāju, kad ir jāzina arī savu, tā kā, tā cenu, nu, mm-hmm. Nu, ko tagad tu labi spēlē, un tagad, pofīgi, ja iešu spēlēšu tur pa belti, nu, tā jā. Jau nenoteikti, nu, tā parādās pasēst Šipčo, viņš arī, tagad viņam dod līgu, viņš neparakst. Jā. Tāpēc, ka viņam neapmierina tās sumtas, ka viņš zina, cik viņš ir vērts. Jā. Un, ja to samazina algu, nezinu, pat, cik viņam tur samazina, kā 30% laikam. Tā liekas, ka viņam jā, nu, cik es dzirdējis. Un tad, protams, nu, kāds sakars, lai viņš nepiekrīt, sakars, lai viņš piekrīt par 30% mazāks pat, ja viņš spēlē top komandā un ir rezultīvākais līgā. Jā, tas kaut kā neloģiski, jā. Mm. Nu, tas pats arī šīnī situācijā, tas pats arī ar Rīgu, nu, kā, ja tu savās 50-40 punktu sezonā, jā, kā tu vari spēlēt par tādu pašu naudu, kā tev tagad ir. Jā, vai arī mazāk tev dod, kur loģika. Mm. Bet viņi jau neko nevar piedāvāt? Nē, nav, es tik tā vispārībā, jā, nu, ir dzirdēt gadījumu vienkārši, nu, kad ja tu nospēlēji pēc labāk sezonu nekā iepriekšējiem, tev bezmazāk jāpiekrīt par tādu pašu sumspēlēt, nu, tas tā lielajā sportā nav. Jā, runāt par tām kapēkām, jau vieminājies, kāds bija tavs pirmais līgums Rīgas Dinamo atcerēs? Salīdzinot ar šī brīža cipariem, tās noteikti kapēkas, bet noteikti, cik tā bija? 18, 19 gadu? Nē, man bija 20, laikās.
Jā, 20 gados parakstīja pirmo līgumu Rīgā. Bet nu tik un tā noteikti cipars bija tāds, ka nezin, nu, krūt, uz to brīdi, protams, likās, ka viss kārtībā. Cits bija kaut 10 stabu mēnesī? Nē, man bija 75 papīri, man liekas. Sanāca kaut kad 5, man 75 par sezonu, jā? Tas bija papīri, jā. Nu, kaut kad 45 varbūt tas sezonā. Uz rokas tīri sanāca. Kaut kas tāds, es neatceros īsti. Nu, ap to kaut kas ap 45. Bet nu, kā, nu tādam jaunajaklim, žiprīgam jaunajaklim kā protams, tā. Man tik vispār pirms tam alga bija 200 eiro. Vecīt, iedomājies. Kāds vienkārši likās visas pasaules vaļa. Uzreiz var iet uz kaut kādu mauru auto vai tur uzreiz bembi nopirkt protams, Audi. Uzreiz mašīna gribējās, uzreiz visu gribējās. Likās, ka visu var nopirkt, bet izrās neko nevar nopirkt. Tā patās. Kas bija tā, kaut kādi tie, atceries kaut kādi neprātīgi tēriņu, tagad atskatoties ar savu 30 gadnieku pieredzi, un tagad pasaudās 10-9 gadus apkaļ, tu padomāt, ne, laikam to tomēr nevajadzēja toreiz pirkt, nebija laba doma. Nu, nē, laikam man nav tādi bijuši, kad es kaut ko baigtu. Viss bija pareizi pārdomāt pirkumu, jā. Nu, es tajā laikā ne... pārdomāt pirkumu. Pag, nu kā, nu es ieeju veiklāpies un skatos, o, džinsas tā, tur, doj, pofig, man viņš vajag nevajag. Te jau mazie. Nu, kas skairās, nepārdomās pirkums, kas skairās tev liels pirkums, pasaka, man liekas. Tajā laikā, kas man varētu būt, vat, pasaka, man kādu piemēru. Mašīna kaut kādu nezinu. Mašīna, jā, nē, es nopirku mašīnu tādu, kādu es gribēju tieši. Jā? Jā, es nopirku Audi A7, man rītīgi gribējās. Pirmā aldziņa, visu, man likās, vajag man tādu mašīnu es tādu nopirku. Jā. Bet runājot bet es nenožēloju. Ā, nu... Nē, nē, es nenožēloju. Nu, tā, kad, es, nē, es tikai iedomājos, nu... Vai, ja tur sačkarējās no sākuma kaut kas. Un tad... vajadzēju sataisīt. Jā, mašīnā. Pilnīgi jau ne? Jā, tad jā, vajadzēju tur remonts. Bet tas nē, bet tā, kad es nopirdu, es nenožēloju vispār. Bet nu, noteikti sajūta, ka tu izbrauc no salona ar pilnīgi nulīti Audi A7, varētu būt diezgan nice, ne? Man nebija nulīti. Ā, nebija? Es nevarēju atļauties tādu mašīnu. Ā, septiņi dārgs, jā. Protams, viņi taču pēc kaut 90 tūkstoši. Jā, un jā. Nu, jā. Man bija lietot. Man tāpēc man jau uzreiz vajadzēja kaut ko taisīt, jā. Man bija divu gadu mašīna, es nopirku viņu. Man bija, kura gada viņa bija? 11. gada. Es nopirku viņu 12. Tā varbūt? Varbūt. Nu, 12. 13. gada. Jā, laikam, jā. Nu, tagad gan jau pēc jaunas, ne? Viņa jau diezgan jauna bija, jā, nu, vispār, viņa bija 3000 nobraukums, vispār likās, tāda šokolādīta. Melna? Konfektīta. Melna? Man bija melna matēta. Ah, rītī labi. Tā bet viņa pārdod matētas mašīnas uzreiz jau? Nē, viņa bija, es nevaru matēt. Viņa bija nolīmēta uzreiz jau, viņa pirka jau, un apakšā bija vienkārši melna spīdīga. Nice. Jā, tā bija. Man Audi arī patīk. Man Audi patīk vairāk kā BMW. Jā, man arī. Tagad tu brauc ar BMW no bet tā, es pēc tam nopirku BMW, vecīt. Teikšu tev godīgi. Man BMW laikam labāk labāk patīk. bet tas, nē, Aleģis bija rītīgi krūts, bet pēc tam BMW, man ar BMW vispār nekādu vispār kaisēk nav bijuši. Vispār, nu viņš... Nu, tu jau tagad arī pērts noteikti, vairs nepērts 2 gadus vecas mašīnas, bet pērts jaunas mašīnas. Nu jā, nu kas... jaunāk sanāt. Jā, tā BMW, jā, BMW jau bija jau bija jaunais, jā, jau tā gan. Un cik tu ilgi parasti lieto mašīnas? 2 gadus? Audiks nobraucu 2 gadus? BMW ilgāk bija. Tam bija mērs. Tagad man nav mašīnas. Nav mašīnas? Vasarā tev bija mašīna? Mašīna vasarā bija. Vienkārši tagad braukšu salām pēc jaunas, ja? Ciet būs, jā. nē. Tagad es, jā, es meklējumos. Es skatos, es meklēju kaut kādu mašīnu. Bembi? Vai tas būs bembis? Iespējams. Kaut kādu konkrēti jau? Kaut kādu džipu meklēju? Jā, es biju laikam džipēdīgi. Tomēr. Pabrauc ar to ar zemo rītīgi. Nu, protams, krūta tā mašīna bija vispār nereāli krūta, bet sapratu tomēr Latvijas ceļiem mums vajag kaut ko bišķiņa augstāku. Nu jā, var tā, šīs redzēt. Kāds jā. Sakas, kas mums uz ielām notiek vispār?
Nu, pēc ziemas tagad ir jāteicēt diezgan... Vienkārši, par Rīgu tu reti te ceļ, kur var normāli pabraukāt. No, tak vispār nekur nevar braukt. Pār vanšu, fuši tam ten, pār tam web tiltam, tu šoreiz nevar pārbraukt un rizvēt. Pār daudziem tu vēl paņēmu no mammas mašīnu mazo bļēvēns. Nu, vispār, nu, tāda sajūta, ka vienkārši ar... Nu, vienkārši, nu, visu, nu, nu vienkārši pārbrauc pār web tiltam, uzreiz braukt uz remontu. Tur viss jātaisa pa jaunam ir. Viss tur, viss izsists, viss tur glab, krab jau. Nevar. Nav vispār, nu tie ceļi jums ir ārprātīgi. Kāds tu esi braucējis? Tu patīk iedot grīdā? Jā, nu man patīk uzspiest dažreiz, jā, bet nu, es, protams, cenšos vienmēr pieklājīgi braukt. Nu, es tur, nu, nu, ir situācijas, ka ir kaut kur jāielien, kaut kas jāizdara, jā, bet es nav apzināti, ka es tagad tipa, braukt un tagad, oh, paļāņas, es taču esmu mīgs un es tagad iebraukšu kādam priekšā. Nu, tā vispār nav, es tā nekad nedaru. Mm. Man bija labs viens, bija viens rēcīgs konflikts vasarā. Braucu mašīnu, skatos, Džeks sēž telefonā kaut ko tur spēj. Nu, tur rinda tieši uz web tildu bija. Ko tad rinda? Viņš tur kaut ko sēž čakries ne telefonā. Un tie sāk braukt un maudzēja pa kreju. Nu, zini, tur tās joslas divas ir. Jā, zinā. Zini, ka tur tā autobusa josla sākās un tad visi tur lien iekšē. Mm-hmm. Un es pirms tam uz tā braucu skatos, viņš kaut ko tur telefonā spēj. Es, nu, parādu pagriezienu ātru un iebraucu iekšā. Un neiebraucu visu mašīnu, bet iebraucu, tā kā, nu, pusīgi, bišķi, nu, bišķiņ dibens vēl bišķiņ bija ārpusē. Un tas tagad, man sāk taurēt. Es tāds, kaut sakars, es parādīju pagriezienu, tu sēdi telefonā, es iebraucu tev priekšā, nu. Tas man tur sāk kaut ko, tur sāk pihāt. Es saku, bet tu telefonā sēdi, atceries. Kāds? Tiks kā pārāk, es runāju, atceries? Nē, nē, es viņam attaisu lūgu, nu, viņš man kāds sāk taurēt, es viņam attaisu lūgu, kas ir? Kādas problēmas? Tas man sāk tur. Es to gandrīz tevi ieskrēju, saku, bet nu, tu skaties uz ceļas, parādīju pagriezienu un iebrauc tev priekšā normāli. Un viņš man tur sāk, tur, o, tu jau tur miksēsi, tu jau tur šitas, tas. Es saku, kāds vispār sakars, tu vienkārši, vienkārši, nu zini, tas ir tagad tāds, zini, bez mazai, es spēlēju kaut kur hokeju, kaut ko tur daros, bet uzreiz esmu kaut kāds loks, jeb, nu zini, tie vienkārši, what the fuck, vecais, bet nesēt telefonā, būtu man redzējis, būtu man palēdis, nu. Tā kā jā, nu tādi, es zinu, daudziem ir tas ten, ka tipa, ieraugt tur, oh, tu jau uzreiz var darīt. Nē, bet nu, tā vieta ir tāda, nu, ka tur tie, kur stāv kreisajā pusē, nu viņi stāv tur ilgi, zin kā. Un, jā, un jā, nē, nu viss jau, nu pēc paga vecais, nu tā visur tā. Nē, nu, bet ja tu sēdi telefonā, protams, tad... Protams, ja telefonā, ja tu neskaties, nesako līdz satiksmē, tad visi būs lohi. Mm. Vienāk, kas tur sēdies. Jā, man bija viens jautājums par automašīnu, bet tik interesants stāsts tev bija, jā, kas vienkārši piemērs. Tāpēc uzreiz... Nekas moš vēlāk atcerēsies. Tāpēc tev uzreiz uzdošu jautājumu, kā bija pie Pēteris Kudras spēlēt? Kā bija? Lauram Dārziņam viņam patika, vai ne? Pa Lauras nezinu, tas tev viņam būs jāpras. Bet man, nu, kā es tev pasaku, kā bija, nu, nu teikšu, nu, Ja kolam bija pēdējā, tā bija slikti, nu, bet... Nē, tu jau var teikt, skudri jau vairs nav Rīgas nāmā kolonēs. Nu, nav, bet, nu, kā, nu, es, nē, man pret viņu pretenzijas nebija nekādas tādas milzīgās, kad es tur tagad tiešu un kādu tur, pa kādu kaut ko teikšu, jā, bet, protams, bija kaut kādas lietas, kam es nepiekrītu, jā, varbūt tās, bet kopumā treniņi bija labi, spēlējāmies slikti, nu, tā arī bija kā arī. Bet, jā, long story short. Jā, long story short, bet tā principā es neko tādu pateikt, ka viņš tur neko nesaprot, es nevaru. Mm. Nu, bet tas, ko mēs redzējām, tur spēlējis, intervijās ir viens, bet kāds viņš bija treniņos? Bija viņš tas ekspresīvais, tas prasīgais, disciplīnu prasošais treneris? Viņam, jā, viņam bija brīži, kad viņš bija, jā, bija tā, kad... Nu, var pastāstīt kādu, neko konkrēts uzvārds, neko neminot kādu atgadījumu, var pastāstīt? Nu, ka viņš bļauj? Jā. Nu, kas tu pastāstīt? Ka bļauj, tad kas, nu, ieiet ģērtvē, nu, protams, nu, bļauj, nu, viss slikti zaudam atkal, nu... Nu, es daudz salauz? Nu, es ne, nu, tāfelītes salauz. Jā. Tāfelītes viņš salauz, jā, to es, kas, ko viņš vēl tādu baigi, nu... Nu, man jau tu viss jau redzējis citiem treneriem, mm. nu, ko jau jaunu neparādīja, nu, tā, bet, jā, nu, protams, bija, nu, protams, nu, kā, nu, tu taču arī, nu, kaut kādi jau nervi, tik visiem ir, nu, tik tu jau arī nevaru visu laiku ienāk ģērbt,
0-5, 0-5, 0-5, 3 spēles, viss kārtībā. Nu, protams, ka tu aizsosties, nu, kaut kāds kādam uzdirs kaut ko, jā, kaut ko pasaki. Jā. Nu, protams, nu, jau nepatīk viņam kaut ko nu, bieži virsū. Jā, protams, teiksim, tā, bet nu, tas nu, vecīti, nu, jāpieņem ir. Kā jau mēs nevaram vienēt, nu, kādu, nu, kaut kā jau jāsaprin ir. Nu. Tāpēc nu, bija, kad uzdirs, bet tā principā. Tev arī? Norms robežās viss. Jā, nu, bija, protams, ka uzdirs. Nu. Par ko? Bija pelnījis? Nē, nu. Nu, man jau, protams, likās, ka nē. Tas jau normāli, nu, ka visā likā, nu, es taču neko nesu izdarīs tādu, lai man uzdirs. Bet jā, nu, bija, ka, nu, par spēles epizodēm. Nu, tas tā, nu, tur ir, tagad to konkrēti nenosaukšu. Bet uz Beņķmaiks viņš tevi nenosēdināja, viņš vārdārziņu ik pa brīdi kādā reizē mani. Pēņķi, bet es neatceros, šo nosēdināju, nenosēdināju. Man liekas, mūs pašā sākumā kaut ko tur nosēdināju. Tad, kad tev negāja, jā? Jā, man liekas, ka tad kaut ko, man tā kaut kā liekas, ka viņš man kaut kur vienreiz nosēdināja. Un tas hokejs tam liekas aprunāties, ka viņi nosēdina uz Beņķi un... Protams. Jā? Nu, protams, tad, jau, kad tev kāds kaut ko sāk jau teikt, tev jau nepatīk. Nu. Protams, nu, zini kā, neviens jau nespēlē, kad es speciāli gribu kļūdīties, ja, kad es tagad iziešu laukumā, tur negribēšu izdarīt šito, negribēšu to izdarīt. Protams, tas, nu, situācijas saliekās tā, ka tas to dažreiz pat nevar pat iespaidot, nu. Nezinu, to devu piespēli, tur pārķēra, aizgāja iemet goli, ja, vai kaut ko, nu, to pateiks, nu nedod tur piespēli, ja. Nu pateiks, nu jā, nu nedod, bet ja es būtu atdevis piespēli, nu viņš aiziet iemet to golu, nu. Es neesmu vainīgs, ka viņš no gaisa pārķēra piespēles. Cits jā, pretinieks vai tur vai kaut kāda savādāka situācija. Nu, tas sāk, tas viss ir tāds to tā grūti pateikt, ka kurā brīdī būtu jādirš virsū un kurā nē. Pēters pārsvarā dirs pareizos brīžos virsū? Nu jā, bija, kad dirs, ka, nu, ir, bija, kad uzbrauca, jā, teiksim, neteiksim, dirs uzbrauca. Kas mēs kaut kāds 7 mēnesis nepadāju. Jā, tas ir nekas, nu jā, nu, kad uzbrauca, jā, kad, nu, spēlētām, jā, pa kurām epizodēm, jā, nu, protams, liekas, nu, es tās sēžu, jā, man liekas, tā, bet viņam tur, nu, īsti nebija kāda, nu, savādāk rūt varianti, jā, no manas kāda punkta, bet, nu, zin kā, treneris, nu, viņš jau ņem savādāks tas redzējums, nekā mans spēlē laukuma spēlētājiem, jā, tāpēc to pa tām piespēlēm arī sāk, jā, kad pārķēra no gaisa, jā, vai tur, nu, varēja nedot, varbūt tās, nu, zin, bet, nu, aizīk, es neris, ka es nedaru šampanieti. Ja tāds teiciens, jā. Kāds jā, bija bankets pēc sezonas? Pozitīvā gaisa un ne? Daudz maz. Jā, nu, kāds tur bankets, nu, tas jau tāds... Nu, pēc tādas sezonas jau vajag kādu 0-7 ieņemt, jā, kā nu, noteikti, normāli sējais, ja ir cankpans savulaik teica. Noteikti, nē, nu, protams, tas bija jānoskalo visu, kaut kā. nē, nekādi jau baigā tur nu, tāda dzeršana jau nebija, nekas tāds, bet jā, bišķi pasēdējām, bet nevienu rātrajiem un neviens novēmies nebija, tā kā viss kārtībā. Kā vecajos labajos laikos, jā. Bet kam jāvada Rīgas Dinamo, tavuprāt, ir? Kols? Kam jāvada Rīgas Dinamo, kam jāvada galvenajam trenerim? Kam jāvada, kam jāvada trenerim? Tavuprāt. Labs jautājums. Artim Abolam. Viņš tiek pieminēt cik pa brīdim šur un tur, bet nu tādā balma līmenī. Es tā baigi neesmu tagad. Viņš būtu pelnījis it kā. Mums jau vēl vairāk varianti. Normunds sējais, mums jau ir opcija tāda latviešu iemanotā ģircanki pants. Jā. Varbūt. Varbūt nē. es domāju, ka nu, Oļuks, domāju, ka jā, arī varētu būt ies no kandidātiem, bet to arī viņš tur jau jāstāst, vai viņš pats to gribēs. Zinkā, viens jau ir piedāvāt, otrs jau, nu, tas jau tā parās, jebkuram var jebkur piedāvāt. Ko tu labprāt redzētu Rīgas Dinamo galvenā treneram tā? Tā no malas skatoties. Es tev nesaku, nu, ka tev viņu vadībā būs jāspēlē, jo droši vien tu nespēlēs nākamas zonas. Varbūt tas, nē, nu, tā, ko, nu, noteikti vajadzētu labu treneru, es domāju, noteikti tāds stingri treneri, noteikti. Kurš no latviešiem visvairāk atbilst? Man tagad latvietis obligāti jāsaka ir, ja? Tu tā kā gribi, lai speciāli pasakā latvieti, ja? Kurš no latviešiem visvairāk atbilst šitam taviem nosaukumiem? Mums varētu būt trīs galvenie treneri. Normunds, Ģirds un viņi abi divi atbilst tam labs galvenais treneris un... Viņi visi trīs varētu tā kā būt kopā. Jā, kopā. Jā. Veidot trio. viņi vēl labs trio, es domāju. Jā. Bobs Hartlīs? Es domāju, ka šis noteikti nenāks šeit.
Nē, viņš droši vien būtu par augstu, nu, par augstu prasīt noteikti. No, no, ne tas, ka augstu prasīt, es domāju, ka viņš vienkārši... Ar Juri varētu būt noteikti. Es domāju, ka viņš nevarētu šeit nokomplektēt sādi sastāvu, kādu viņš vēlētos. Jā, Kovaļčuks droši vien Rīgā nespēlē. Nu, es domāju, ka noteikti ne. Ceļš pēc incidenta. Jā, jā, tieši tā. Vai arī vienkārši nopirkt papildus noizi. Jā. Jā, vairākas tās, kuras var ņemt. Jā, es speciāli uzrakstu šīs var. Šīs, jā. Bet tava perfektā maiņa ir tā dziesma perfekta diena, ja tu atceries bija. Jā, es atceries. Kāda ir tava perfektā maiņa? Sešanieks, nu, ne tikai trīnieks, bet nosaut arī aizsargus no atceries. Daļāp kā esmu, ka Rīgas Dinamo, bet varbūt arī... Ba, ar tiem, kuriem esi spēlējis? Labi, jā, ar tiem, kuriem esi spēlējis. Jā, nu tā, nu ko tu esi saugs kaut kāds? Nu jā, nu, vai ne jau tu saugs kaut kādu. Nē, nu, ko tu esi var pateikt, ka esi spēlējis ar, jā, ar Jordan un LeBron arī. Nu, kā esi stāvētu laukumā ar viņiem vismaz, nu. Nē, nē, bet tā perfektā maiņa, ko es gribēju, nu, tā kā, ko es... Ar ko tu spēlējis kopā, jā, jā. Latvijas izlasē, Rīgā, jā, tu līdās pateikšu. Nu, es... Gunārs kaut kur būs kādā viens, ne? Gunārs mums normāli gāja. Vienu gadu normāli mēs tur nospēlējām. Nē, bet, nu, labi, perfektā maiņas, teikšu tā. Centrā būtu Šipačovs. Meistars. Un otrā malā... Un Dārziņš. Uh-huh. Jā, Lauris. Arī meistars, jā? Arī meistars. Jā, divi meistari. Aizsardzībā būtu Sandis. Jā, tas loģis. Tas, kurš Ozoliņš. Uh-huh. Tas, kurš treners tagad. Tas noteikti. Un otrs... Viņam, jā, ot to zinu, ko varētu? Īstā iespēja vai Gunāri jau aizsardzībā. Jā, varētu ielikt. Nē, nē, aizsardzībā vēl viņam, viņš vēl patrenēsies. Jā, patrenēsies. Viņš, viņš patrenēsies, viņam viņš būs labs aizsargs. Bet laikam, kad Robinson? Mhm. Vai Robinson? Robinson, jā, vai arī... Nē, nē, laikam Robinson. Vai Hietanen. Nu, vienu vai viņiem. Mhm. Prava ruku aizsargu vajadzētu. Nu, tie, krūt, da, tie divi labi, jā. Nu, vārtos? Jā, nu, vārtos, ko es spēlēju kopā. Telkvistu. Telkvistu? Mm-hmm. Interesanti. Kāpēc Nelvi? Nekā ko? Nelvi? Kāpēc Nelvi, jā? No ar Elvis vēl spēlēšu. Elvis, no, Elvis, okay. NHL, mēs vēl uzspēlēsim izlasē. Mm-hmm. Bet tas ir tāds, ko es, nu, kuriem es gribētu uzspēlēt. Jā, forši, forši. Nu, tāds, tāds sešanieks, tāda pirmā maiņa būtu desmit jaudīgi, man liekas. Jā, būtu labi. Kā tu šķiet būtu jaudīgs Nacionālajā hokeja līgā? Es domāju, ka... Nu, cik jaudīgs? Tā kā McDavid vai Draisaitls? Nu, nē, nu, domāju, tagad ar savām spējām. Ar savām spējām? Varētu spēlēt pirmajās divās maiņās NHL? Ah, nu, tad jau es būtu jaudīgs. Nu, tad es kādus 80 punktus vēlu. Jā, es domāju, ka jā. Nu, mēs domāju, ka mierīgi. Nu, kas tur tāds ir? Nekas jau tur tāds nav. Jā. Mēs taču pret viņiem visiem spēlām čempions. Mm. Nā, jau, nu, kas, nu, katrā komandā ir trīs superzvaigas, nu, trīs labi brītīgi spēlētāji. Pārējie tur nekas vai tāds, kur nu... Kur spēja nokārtot, jā, sakārtot, iedot piespēlīt. Nu, jau pārējās maiņas jau, nu, nosauc man Buffalo Sabres trešajā maiņā, kas spēlē uzrakumā. No galvas nu, stāvasīt nepateikšu. Nu, labi, nosauc Toronto vismaz. Nu, redz, tas neviens vēl nezinu, kas tur spēlē. Pagaidu. Jā, bet kāpēc tu nespēlē NHL? Pašu āku biju. Biju. Vairs neesi? Vairs ne. Nā, jā, nu, jā, nu... Nu, redz, kaut kā tā viss sakrit, ka, nu, kad mēs tur ne, nu, kad es tur nenokļuvu kaut kā, nu, un... Kaut kur paši vaina arī? Pašu vainu, noteikti pašu vainu arī. Kur tieši? Nu, nē, nē, nu, jā, nu, noteikti ir, nu, protams, ka pašu vainu, nu, tak, nu, viss ir atkarīgs no tikai no paša sevis, nu, neviens jau, nu, kā, nu, ja tu būs galas ties pārāks visam, nu, tu visi to redzēsi. Tev taču viss ņems un viss darīs, nu, es tādī brīdī nebiju, nu, tā, kad
tad, kad man vajag, tad, kad es tur biju, jā, tad izsādz bija... Bet tu biji vairākās jaunās spēlētājās momentnēs. Jā, es biju trijās. Nu, es saku, nu, pirmajā šķīkā, kad es aizraucu mani, cik es runāju viņiem, un visu, viņi man gribēja paturēt. Viņi man gribēja, lai es palieku un spēlētu arī Amerikas hokeja līgā. Nu. Bet es nevarēju aizraukt vairs tur, jo man bija līgums Rīgā. Mm. Un viss, nu, no tā arī, un es domāju, ah, nu, labi, nekas, nu, tas līgums tagad ir pirma, nu, nospēlēšu, nu, tur, protams, interesēs viņam nebija pēc tā visu, nu, un tad es aizraucu vēl uz divām nometnēm. Jā, Vancouver, bet, kaut kādu, Vancouver, kaut kā, New York, nu, kaut kāda interese tagad tomēr bija pa manīm, nu. Jā. Nu, reiz, tad, nu, tad kāds kaut ko izskatījies, tad kāds kaut ko redzēja manī, nu. Mm. Ja viņiem nebūtu interese, nebūtu, nu, tad neies manas treni neņemt. Un tagad vispār nekāda signāla nav bijuši no okeāna otras puses, teiksim, es nemēr tagad, bet varbūt pēdējiem diviem, trim gadiem ir ceļš pēc tā sezonas, kad pārgāju uz Maskavu. Man, nu tā konkrēti, ko es varu pateikt, nebija nekas. Ko es zinu, nekas konkrēts nebija, raģenti runāja, viņš man prasīja, viņš man toreiz, jā, viņš man prasīja, viņš tā kaut kāds skaties uz to pusi, saka, protams, tas arī viss. Nekādu ziņošu nebūdāju. Nē, viss pa to pusi, viss, tas arī beidzās. Jā. Ok, labi, Miku. Paldies tev par sarunu. Es novēlu tev pēc iespējas ātrāk atrast jaunu automašīnu. Vai nav mamai jāprasa? Jā, paldies. Paldies skatītājiem, kur skatījās šo podcastu un arī klausījās. Un noteikti uzveicināsim Miku vēl kādu citu reizi. Bet nu noteikti nedaudz vēlāk, lai viņš vēl varētu uzkrāt kāds interesants stāsts par savu karjeru. Paldies tev un tad jau tiekās. Čau.